kontrolē to, kas notiek ielūgsmē. The body has a discerning spirit in itself, so that it will direct itself appropriately. Un Kristus miesā ir tas izšķiršanas garš, kas var sevi vest uz pareizo ceļu, pa pareizo ceļu. Es tikai vēl piebilstu, ka es pašā sākumā sāku kalpot, tā kā šito izlasīju, tā kā es biju to mēģinājis savā dzīvē, jau kaut pa bišķiņam, un tad es konsultējos ar diezgan daudziem mācītājiem. Tas viss, principā, neviens nebija, kas to atbalsta. Tu izteici, tu traks esi. Viņi, kad pateiks, tu tik nevarēsi viņus apklusināt. Tas ir tas, ko viņš atkal teica, ka tu nespēsi viņus kontrolēt. Bet es saku, pagaid, tas ir ticības izaugsme visiem tiem pārējiem un arī man. Nu, ja tur ir kāds viens, tad ir jādomā kā. Es domāju, ja Dievs ir, tad viņš ir apklusināt šo cilvēku. Un es tā turpinājis darīt, un man nekad nav bijusi, teiksim, problēma, ka cilvēks neapstātos. Pirmā Pāvila vēstule Korintiešiem 14. no 26 līdz 40. And you know, the passage is one of those passages that's speaking in the context of where there's tongues present as well. So that one speaks in tongues and another interprets. It's a shame how we fail to listen to the larger content of that passage. Because if we're non-charismatics, we kind of zero in on the speaking in tongues thing, and we fail to hear the whole thing. And it is very much a passage about the participation of the body in worship. All right, let's go ahead and move to the next one, just to kind of move in these next 30 minutes, getting all these covered in an initial way. The church that is really trying to empower its people to live God's mission is helping its members to live apostolically. Somebody help me with the word apostolic and the word mission. Kāds palīdziet man ar šo vārdu apostolisks un misija? All right, you've been here for a year now. You definitely know the nature, the origin of these two words, right? Jūs jau esat bijuši te gadu un jūs zinat šo divu vārdu izcelsmi un ko tas tie nozīmē, vai ne? So somebody kind of shoot those out for us for a minute. Varbūt kāds varētu izšaut, ko šie vārdi nozīmē. Apostolisks un misija. Send. Kāds tas ir sūtīts, ir apostolis. The word apostle, apostolos, Vārds apostolais, whichever the Greek word you would use, is the word for sent, right? Nozīmē sūtīts, ja? So when we use the word mission, Kad mēs redzam vārdu misija, where does that come from? no kurienes nāk šis vārds?